Labvakar! Kādēļ tieši 3 reizes šis maģiskais vārds jūs vaicāsiet? Tieši tādēļ, ka man ir tas gods, laime un prieks paziņot, ka raidījumi iespējams tikai Krievijā 3. sezona ir atklātā! Paldies par puķu jūru! Un ko tad darīsim? Paskatīsimies, ko šovakar rādīsim! Šovakar raidījumā fiziskās sagatavotības treniņi, dzels cilvēks, kā arī viņa vēlākie sekotāji, kaķis izēd veikalu, uz vārdu klausošās zosis, Krievijas loģistikas nozares spēcīgākie piemēri, kuģa iegremdēšana, guļošais makšķernieks un citi jaukumi no kaimiņzemes ārēm. Medaļas un atzinību sportisti nenopelna uzreiz. Visa pamatā ir smags treniņu process, disciplinētība un, protams, nedaudz arī talants. Un tikai tad sportists var sasniegt augstus rezultātus. Esmu veicis padziļinošu darbu un noskaidrojis, ka trenēšanās ļoti lielā cieņā ir Krievijā, un lūk arī daži uzskatām piemēri. Lūk, kaut vai ceļā uz metro staciju cilvēki trenējas. Jūs teiksiet, nē, viņi ir bezbiļetnieki un let pāri barjerām. Nē, tā nav. Šis ir smags treniņu darbs. Lūk arī vēl viens piemērs, arī autosports Krievijā ir lielā cieņā un, protams, ar kaut ko ir jāsāk. Un kāpēc gan nesākt lūk ar šādu lielisku mašīnīti? Un, protams, ik viens sportists vienmēr kaut kā nonāk uz tā goda piedestāla, bet svarīgi ir pierast uz tā atrasties. Lūk arī uzskatāms piemērs, kā cilvēks pierod atrasties uz goda piedestāla. Jā, vingrojumi uz stieņa vai stienim līdzīgi objekti ir tas, ar ko sāk savas aktīvās sportista gaitas cilvēki Krievijā. Nu, dažreiz gan viņi uzreiz tās arī beidz. Lūk, jau cits līmenis ar rokas iegriešanu, bet iznākums gan vecais labais. Bet varam uzteikt arī lielo apņēmību. Ja vienā sporta veidā neiet, mainām uz nākamo. Un kas vēl, nepietiek jau tikai ar to, ka tu māki apgriezties uz stieņa ap savu asi. Ārkārtīgi svarīga ir piezemēšanās. Izskatās, ka tā vēl bišķi ir jāpatrenē, bet nu pagaidām varam uzdejot vienu lēno deju. Savukārt šim cilvēkam ir vienas no cietākajām rokām Krievijā, un nav jau nekāds brīnums, ja pavērojam viņa treniņu procesu. Bet nu gan pievērsīsimies riteņbraukšanai. Arī tā prasa ārkārtīgi ilgus treniņus, ir tīpaši, ja runa ir par to, kā pareizi nokrist no riteņa. Šim čalim sanāk diezgan labi. Bet šajā gadījumā, nu jā, bija forši pēc stūbi tik, ka tas krekls saplīsa. Atgriežamies pie mūsu cilvēka ar stiprākajām rokām. Kā redzam, trenējas nepārtraukti, jo stīnis kreisajā pusē ir ar krāsu, bet visur citur tā ir nosistā. Bet nu turpinām apskatīt riteņbraucēju kritienu treniņus. Jā, šis bija ok, bet nu lūk, redzam, ka arī priecāšanās ir jātrenē, citādi sanāks smieklīgi. Jā, viņš brauc un... Jā, pie šī kritiena izskatās, ka ir diezgan piestrādāts, jo nokrita perfekti uz priekšējā rata. Un tagad ir pienācis laiks augšstilba nocietināšanai. Un šādi senie grieķi romieši izdomāja, ka ir jāizgudro ķivere. Nu, Krievijā gan ir reģioni, kur pat drošāko līdzekli pret galvas sasišanu tiek uzskatīta pufaikas kapuce. Spriediet paši. Starp citu, ir kāds cilvēks, kuram ķivere nav nepieciešama, un mēs jau zinām, kas viņš ir. Šur tur Krievijas ielās vēl aizvien ir vērojamas stiprāko un trenētāko cilvēku paverdzināšanas ainas. Lūk, esam liecinieki vienai no tādām.
tagad daži piemēri, kā lietderīgi izmantot savas uztrenētās spējas. Lūk, spuldzītes vairs nav jāskrūvē, jo tās var vienkārši izsist. Bet pie stieņiem viss labi. Treniņu process iet pēc programmas. Во, пошел, бля. Ой, бля. Turklāt šai treniņu programmai ir sekotāji. Давай, бля. Во, бля. Во, бля. Давай, бля. Во, бля. Пошла, пижня, бля. Savukārt šī ir viena no retajām reizēm, kur kritiens diemžēl nav izdevies. Lūk, diemžēl precīza piezemēšanās uz dēļa. Bet mums tomēr pie sirds vairāk iet lietas, kur viss ir izdevies. Lūk, precīzi uztrenēts kritiens pat repē. Vai arī perfekta sinhronā roku atsvabināšana. Bet mūsu dzelzs cilvēks tikmēr ir nokļuvis tuvāk dabai. Un balets. Es teiktu, ka tā ir ļoti skarba māksla. Bet skaidrs ir viens. Krievijā cilvēki trenējas nepārtraukti un nav svarīgi, kas tas ir par sporta veidu. Jā, bet ne jau tikai cilvēki Krievijā ir spējīgi uz rekordcienīgiem paraugu demonstrējumiem. Arī mūsu mazie brāļi, kas lielākoties pārvietojas uz 4 kājām, ir spējīgi darīt lielas lietas un pārsteigt mūsu divkājainos individus. Un bieži vien es teiktu, ka it īpaši jau kaimiņu zemē pārņem sajūtu, ka intelekta līmenis šiem te mazajiem draudziņiem ir krietni vien lielāks. Esmu atradis arī dažus uzskatāmus piemērus. Lūk, kaut vai šis te zirgs. Kas to būtu domājis, ka zirgs nekad nelīdīs priekšā rindā cilvēkam, lai iepirktos? Nē, viņš pacietīgi gaidīs savu kārtu. Un tas ir iespējams tikai Krievijā. Vai lūk arī vēl viens piemērs. Mājdzīvnieks zina, ka visizdevīgāk ir pārvietoties ar sabiedrisko transportu, un to arī, protams, dara. Vai arī vēl viens lielisks piemērs, ka vienmēr, jebkurā vietā, dzīvnieks zinās savu vietu, atšķirībā no viņa saimnieka. Все нормально, ребята. Все круто. Это Россия. Beidzot mēs esam atklājuši, kādēļ Krievijas veikalos plaukti bieži vien ir tukši, jo tur katrs ir savā vietā. Вообще котяра молодец. Огонь, брат. Давай, живи на полную. Bet lūk, kaķis izmēģinātājs. Tikai tad, kad viņš ir pārbaudījis, vai pārēja ir droša, saimnieks ir gatavs šķērsot upi pa šo bīstamo pārēju. Ir dzirdēts teiciens, kas augstu lec, tas zemu krīt, bet Krievijas kaķu pasaulē ir arī sakām vārds, kas zemu lec, tas arī zemu krīt. Ася, вкусное мясо? Нормально? Нормально, говорит. Нормально, вкусное. О, любишь курицу кушать? Люблю, люблю, говорит. О. Vaicāsiet, kāds sakars šim autosatiksmes negadījumam ar kaķiem? Pacietību! Lūk, vienmēr atcerieties piesprādzēt arī savus pūkainos draugus. Bet tagad senas medību metodas demonstrējums mūsdienās. Medījuma nogurdināšana līdz spēku izsīkumam. Šķiet, ka kāds mednieks no bailēm arī varētu nolikt karoti. Bet, ja dodieties ceļojumā, noteikti parūpējieties, lai jums ir savs privātais nastu nesējs. Mazi izmēri suņi ir vispiemērotākie. Un tas ir redzams arī šeit, kur saimnieku alkohola nogurdināto kaķi nes viņa izpalīdzīgais kalps suns. Неси домой, домой неси ее. Неси домой. Молодец. Все, домой заноси. Домой ее заноси. Домой неси. Неси домой. Все, домой неси. Вот так вот гуси слушают своих хозяев.
Строится! Быстрее! Быстрее! По одному! Раз, два! Строится! Bet lūk, tā zosis klausa savus saimniekus. Šķiet, ka vispār zosis Krievijā ir uzticamākie mājdzīvnieki. Lūk, vēl viens apstiprinājums tam. Kaut gan viņas noteikti konkurē arī ar brūnajiem lāčiem. Lūk, šeit redzam, kā lāči paši ir izgājuši ceļa malā un burtiski lūdzas, lai kāds viņus paņem pie sevis. Bet, kā zināms, Krievzemes ļaudis jau ir izvēlīgi, tādēļ liek lāčiem rādīt dažādus paraugu demonstrējumus. Lūk, piemēram, staigāt kā cilvēkam, žēlabaini plīšināt actiņus un izlūgties labumus. Jā, tā lāči tiek nodarbināti ielu bandās. Un tad viņi nolem izmukt. Lūk, redzams piemērs, ka slavenais Vasja ir izmucis no sava saimnieka un acīm redzam vēlas doties atpakaļ uz mežu vai vismaz nedaudz kaut kur iēst medu. Bet tas viņam nenākas viegli, jo bieži vien Krievijas lāči ir tomēr ar pliku roku ņemami. Вася! Вася, тихо! Тихо, Ася! Вася, тихо! Вася! Bet parunāsim par izklaidēm. Krievijas dzīvnieku pasaules pārstāvi, lai arī ļoti nopietni savā būtībā, tomēr bieži vien vēlas izklaidēties. Lūk, redzam vienu no iecienītākajām kaimiņzemes grauzēju izklaidēm. O jā, tik fantastiskas sajūtas! Un turklāt arī holesterīna līmenis asinīs tiks samazināts. Un vārnas izbauda Krievijas dabu visā pilnībā. Горки катается. Она нас, наверное, это гатник волнует. Интересно, с какой стороны они летят? Нет, она вообще не едет. Зря. Šis bija ieskats Krievijas dzīvnieku pasaulē, bet nu ir pienācis laiks ieskatīties reklāmas industrijas jaunumos un vecumos. Bet neaiziet nekur tālu no TV ekrāniem, jo pēc tam jau mēs atkal būsim šeit pat atpakaļ. Raidījuma turpinājumā kravu pārvadāšana Krievijas loģistikas spēcīgāko pārstāvju stilā, milzīgs baltais lācis neiet džipā, ziemas zāles pļaušana, ziemas makšķerēšanas metodas un gumijas izmantošana sniegā un peļķēs. Laipni lūgti raidījumi iespējams tikai Krievijā 2. daļā. Un to mēs sāksim ar ārkārtīgi svarīgas nozares apskatu, un šo nozari sauc loģistika un kravu pārvadājumu. Esmu savācis dažus uzskatāmus piemērus. Lūk, redzam, ka Krievijā mašīnas izbērs nav svarīgs. Kas ir svarīgs? Ir svarīgi, lai krava tiktu nogādāta klientam. Un, kā redzams, šeit tas arī tiks izdarīts. Vai lūk, arī vēl viens piemērs. Krievijā cilvēki rūpējas par kravas nostiprināšanu. Un šeit redzams, ka tā ir perfekti nostiprināta. Vai arī cik mēs neesam redzējuši, ka zirgi tiek pārvadāti tādās ļoti nestabilās piekabēs, kur viņiem nav ērti braukt, jo jāstāv kājās. Bet lūk šeit, kas par ērtībām. Viss žiguļa aizmugures sēdeklis, mīkstais sēdeklis ir atvēlēts tikai un vienīgi zirgam. Kā mēs zinām, vedot kravas, svarīgi ir tās nostiprināt. Lūk, visdrošākais risinājums. Bet tomēr ir cilvēki Krievijā, bieži vien daļā dzimuma, kas zina, cik labi tomēr ir kravu nenostiprināt. Jo, lūk, šeit uzreiz tiek nošauti vairāk zaķi ar vienu šāvienu. Pirmkārt, jauns stikls, otrkārt arī jauna veļas mašīna un treškārt, iespējams pat jauna mašīna, jo šitā vecā tak nekam neder. Un, ja rodas jautājums, kā veco mašīnu nogādāt jaunā vietā,
konsultējieties ar kaimiņzemes loģistikas nozares pārstāvjiem. Viņiem ir risinājumi. Un vispār jau, priekš kam tērēt naudu smagajai mašīnai ar kravas kasti? Tā ir naudas izšķiešana. Dara arī visparastākā Volga, lai aizvestu modernu Žiguli. Bet, automašīnas, tas ir principā tīrais sīkums. Viņiem pa spēkam ir daudz lielākas lietas nolikt pie vietas. Так это хорошо еще не в... Ой! Ебать копать! Ебать копать! Зафиксируй! Ёбаный в rot! Šeit savukārt redzam reāli ticamu veidu, kā no mašīnas apdrošinātājiem dabūt naudu. Galvenais visu darīt ar patiesām emocijām un ticami. Bet ir kāds transporta līdzeklis, kas Krievzemes ļaudīm ir ļoti svarīgs un nozīmīgs, un bieži vien ar tā palīdzību var atrasināt ikvienu dzīves situāciju. Piemēram, ja nepieciešams aiztransportēt no punkta A uz punktu B smago mašīnu. Visu atrisinās tanks. Lūk, 1, 2 un gatavs. Bet, ja jums ir nepieciešamība kaut kur aizvest pašu tanku, padomājiet labi, vai esat visus priekšdarbus izdarījuši, lai tas tik tiešām notiktu. Jo tanks jau jutīs, ka jūs neesat visam piegājuši ar lielu rūpību, un kad tanks sadusmojas, tad labāk pamuktu malā. Principā man ir sajūta, ka tankiem labāk patīk pašiem braukt nekā, ja tos kaut kur cenšas pārkrāmēt. Nebūs labi. Vovrimā sņau. Bet, ja dodaties uz bērna dzimšanas dienu, padomājiet labi tomēr, cik lielu rotaļlācīti viņam dāvināt, vai pareizāk sakot, kā jūs to viņam vispār nogādāsiet. Держи его! Давай сильнее! За ногу его тяни, за ногу туда! Savukārt karstās vasaras dienās dažādu kravu pārvadātāji bieži vien iepriecina šoferus ar bezmaksas ūdeni. Tas gan ir forši. Un jā, lūk, vēl viens pierādījums tam, ka kaimiņzemes loģistikas meistariem neviens darbiņš nav ne par smagu, ne neatrisināms. Arī cilvēku pārkraušana pār upi. Tās ir tīrās pupu mizas, ja vien ir galva uz pleciem un 2 ekskavātori. Tā bagāža pa priekšu, labā ziņa, ka šeit visticamāk nav nekāds svaru ierobežojums. Un tagad paši pasažieri, lūk, un darīts. Ja nu jums ir nepieciešams Krievijā kaut ko pārvest, padomājiet rūpīgi, varbūt jums pašiem tomēr sanāks labāk. Bet ķeramies pie mūsu nākamās sadaļas, un tā ir sadaļa, kas ir veltīta priekiem, un ja konkrēti, tad ziemas priekiem, jo ziema pie mums bija, ir un būs. Bet dažiem varbūt ir pazudusi iedvesma, ko tad ziemā darīt. Lūk, tad daži piemēri no mūsu kaimiņzemes, ko tad ziemā varam darīt. Kaut vai vizināties uz kalna kopā ar saviem mīļajiem mājdzīvniekiem. Tātad neatstājiet ne saskus, ne suņus, ne kaķus, ne savus
Džungārijas kāmis mājās, ņemiet tos līdzi uz kalniņu, jo galu galā viņiem taču arī gribas papriecāties. Bet, ja jums pie mājas kalna nav, tad noteikti varbūt atradīsies kāds vecs Žigulis, Moskvičs vai Zaporožets. Tur droši varat lēkāt, pikoties, viņam nekas vairs nenotiks. Un lūk, vēl viens ļoti jauks piemērs, ja ir daudz sniega, nav kur to likt, tad padomājiet, varbūt tomēr ir to, kur likt, un jūs varat uzcelt daudz sniega vīrus. Ļoti labi, starp citu, nodara tādiem piketiem, ja vajadzīga cilvēku tāda masa. Cilvēku nav, bet sniega vīri ir daudz. Идет снег, а траву еще косят. Jā, sākumā ir grūti atvadīties no vasaras un rudens, bet kad tas ir pārvarēts, tad prieki par ziemu ir milzīgi. Здесь существует морское чудовище лохнесское. Лох. От слова лох. Что значит чудовище? Nu, vēl gan mēs varam šī briesmoņa briesmīgumu tikai apjaust, bet principā tūlīt viņš arī pats parādīsies. Вот мы его можем с вами наблюдать. Vispār vēlme tikt zem dīķu ledus kaimiņzemē ir ļoti liela, un tāpēc loģiski nav arī brīnums, ka viņi to cenšas darīt visdažādākajos veidos. Piemēram, arī ledus kausēšanas metode riepu berzes rezultātā bieži vien labi strādā. Protams, ar nosacījumu, ja vien izdodas saglabāt līdzsvaru. Maicāsiet, kādēļ gan vecais labais urbis netiek izmantots, jo tagad to izmanto, lai vienkārši apreibinātos svaigā gaisā. Starp citu, runājot par makšķerniekiem, lūk, viens tipiskais. Нормально, говорю, все? Рыбачишь? Давай, рыбачь. Клюет хоть? Ага. Un lūk, vēl viena tipiska ziemas makšķerēšanas metode. Zivīm ir tik augsti, ka tās pašas vēlas nokļūt siltumā pie makšķernieka. Это уже беспредел, слышишь? Bet, ja nu esat samakšķerējis daudz zivju, tad padomājiet, vai varēsiet ar tām tikt prom no ezera, jo bieži vien jums tur būs jāsagaida pavasaris. Un pat tad, kad būsiet sagaidījis to pavasari, jūs atcerēsieties, ka ziemā tomēr bija vislabāk. Давай. Bet daži kaimiņzemes ļaudis ar prieku izbauda savus privātos mazos ledus laukumiņus dažādās vietās. Un laime vienmēr ir sagaidīta vilcieni, jo tie ziemā sniedz milzīgu prieka devu. Un nevajag skumt, ja ziemas baltā sega vēl pie jums nav nonākusi. Esiet radoši, jo slitkalniņi taču ir mums viss apkārt. Ok, vienīgā atšķirība, ka tie tomēr neslīd. Bet, protams, ir lieta, kas var izdarīt visu. Pats slīdēt tur, kur nekas neslīd. Arī šim čalim kaut kas ir no tanka. Galu galā slīd uz nebēdu. Un vēl ārkārtīgi labi ir tas, ka ziemā principā jūs varat nodarboties ar lietām, kuras jūs nemākat, jo mīkstais sniedziņš jūs pasargās no zilumiem. Готов! Оператор готов. Снимай. Давай! Jā, labi, ka aizķērās aiz tās malas, citādi nebūtu tik priecīgi sanācis. Un vēl lielu laimi kaimiņtautiešiem sagādā veco kameru utilizācijas process. Zilumi minimāli, bet prieks milzīgs. Turklāt šādā veidā jūs līgani no ziemas varat ieslīdēt pavasarī. Еще два чувака. Vispār slīdēšana tik tiešām ir viens no lielākajiem priekiem un pilnīgi bez maksas. Ну эти три, блин, сейчас. Двое остались, сейчас и три. Раз. Вот это.
Слушайте, нас кто-нибудь спалит, что мы снимаем морду на блюд, когда мы выйдем? Ты куда едешь, говоришь? Хасавюрт едешь? 2 человека. 2 человека? 2 места. 2 места. Сколько стоит? Пока бесплатно. А? Бесплатно. А, понятно. У тебя Зайчики, зайчики. У тебя как шипованная резина? Какая резина? Видно? Nu, tātad iedvesmai padomi ir sniegti. Tas nozīmē, ka mēs savu šī vakara misiju esam izpildījuši un varam sākt jau atkal svinēt ekrānā atgriešanās svētkus. Bet pie viena arī ieskatīsimies, ko redzēsim nākošajā raidījumā. Nākošajā raidījumā ikdiena uz Krievijas ceļiem, ielām un automaģistrālēm. Ikdiena arī uz Krievijas ceļiem, ielām un automaģistrālēm rudeņos un pavasaros, kā arī raksturīgākā kaimiņtautas īpašība – pārcenšanās. Paldies, ka skatījāties un tiekamies jau atkal nākamreiz. Visu labu!